Re! Viss ēters ir te! Latviešu dzejniece Astrīda jūsmo par Ķīnu. Viņa mācās ķīniešu valodu, pēta kultūru. Līdz beidzot viņai arī izdodas doties uz sapņiem apvīto zemi. Tomēr tā viņu sagaida ar pārsteigumiem. Šī ir Margaritas Ziedas luga Viss zem debesīm, kuru režisors Alvis Hermans iestudējis jaunajā Rīgas teātrī. Dzejniece, tāpēc ka jā, tas ir tas dvēseļpētnieks, tas garīgais cilvēks. Tāpēc mums bija svarīgi tiešām dzejnieci paņēmt. Tā nav tagad kāda konkrēta latviešu dzejniece, tā nav ne parodija, ne ironija. Tas patiešām ir kā mūsdienu cilvēkam tikt ar šo laiku galā, kā to saprast, kā to apjēgt. Un pats galvenais, kā tomēr spēt piedalīties tajā. Astrīda nokļūst ne tikai eksotiskā valstī, bet arī vidē, kura integrē tehniskās novitātes un izmanto tās sabiedrības kontrolēšanā. Cilvēka vieta sabiedrībā tiek vērtēta ar uzticamības punktiem, kuru pamatā ir lojalitāte kopējai idejai. Izrādes veidotāji atklāja, ka lielākā daļa situācija, kurās nokļūst Astrīda, ir ņemtas no dzīves. Tīzmā viss neticamākās lietas, kas mozgabalā, tā vispār nav vairs fantāzija. Gan, es nezinu, tur elektriskās kafijas, gan tikšanās ar mirušiem cilvēkiem, un tomēdzīgi tas viss jau notiek. Ķīna ir tā, kas visātrāk uztver visu jauno, kas notiek pasaulē, un to multiplicē un pavairo tūkstošiem un miljoniem reižu, tāpēc Ķīna. Bet sajūta ir par laika garu, izrāda. Ceļš uz Latviju viņai bloķēts tādēļ, ka viņa vienkārši ir zaudējusi sociālos punktus. Astrīdu izrādē atveido Guna Zariņa. Viņas stāsts ir kā nerealizētas filmas scenārijs, un uz skatuves to komentē Viļa Daudziņa atveidotais režisors. Tas, kuram nav sanākusi filma, nu, viņam nekas cits neatliek, un tur kultūra kapitāls ir samaksājis, un piķis arī ir aizgājis, un vienot cikot, kaut kam ir jānotiek uz skatuves. Nu, mēs varam arī paraudzīties uz to šādā veidā. Viņš tomēr uzskata, ka tas savāktais materiāls, un tas viss, kas ir izdarīts, tas ir tā vērts, lai to parādītu cilvēkiem. Un arī šis fakts ir ņemts no dzīves. Jaunā Rīgas teātra iecere veidot iestudējumu par Ķīnu radās vēl pirms pandēmijas laikā. Tad tā pārtapa par filmas scenāriju, kas arī netika realizēts, un šobrīd, apkopojot idejas un formātus, īstenojas kā dueta izrāde Viss zem debesīm. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.